Re, viss ēters ir te! Istaba grima tādā tumsā, kas nebūtu pa spēkam nevienam ziemas rītam. Taisnības laba gan jāzīst, viņš šaubījās, vai nomodā tik absolūti tums visu klāju. Dzejnieks Andris Alps lasa fragmentu no sava darba, kas iekļauts izstādes un dzejas lasījuma ciklā Eksodus. Šeit, Tallinas ielas kvartālā, tas apvieno 16 dzejniekus un 4 māksliniekus. Viena no tām ir Anete Grīnberga, kuras animācijas objekts ilustrē cikla sadaļu Bezmiegs. Viens no bezmiega iemesliem ir pārāk izteikta skatīšanās sevī, un tāpēc es radīju tēlu, kura īstās acis uz brīdi piemieg, bet tad uzreiz atverās šīs te iekšējās, kas skatās par pagātni, par nākotni, ļoti varbūt izteikti par šī brīža notikumiem. Šī ideja radās jau pandēmijas laikā, kad cilvēki vienkārši pārāk dzīvoja savās galvās, un mēs arī dzīvojam savās domās, un tas bija tā kā tāds izolācijas brīdis. Un tas principā bija par to tā kā izkļūšanu ārā no galvas. Bet šajā brīdī jau vienkārši ir esošie pasaules notikumi, nedaudz tam ir pieslēgušies klāt, un tāpēc varbūt tas vairāk tā kā, arī aktualizējās. Cikla Eksodus mākslas darbi ir izvietoti 4 telpās. Katrai no tām ir atbilstoša tēma – bezmiega fāzes, sašķeltība, ievalk elpu un skaiti līdz 10, kā arī prāts un dziņas. Pēdējo no tiem ilustrē šis objekts – robots. Cilvēki redzējuši tos Google robots, kurš skrien, un tā kā ir kāda, tā ir, intelekts to ir veidojis, bet mums tomēr ir bail, viņi izstās diezgan savādi, ka viņi skrien. Un resursu nepietiekamības dēļ mums bija jātais no koka. Gludināmā dēļ. Ciklā pārsvarā skanēs jau pazīstamu autoru teksti. Arvis Viguls, Toms Treibergs, Jana Egle, Kristiāna Šuksta un citi. Tagad dzejnieku lasījumu izstādē ir klausām ierakstu formā. Savukārt, sākot no šodienas līdz 7. maijam, 4 vakaras uz šo instalāciju fona, savu dzeju rindas deklamēs arī to autori. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.